Ja par dzīvokli un zālēm no trūcīgiem ienākumiem vēl cenšas atlicināt, pirmām kārtām ēdienam paliek pāri pavisam maz. Tāpēc Tatjana jau 10 gadu te jukdienas iet uz zupas virtuvi, lai dabūtu siltu ēdienu sev un 91 gadu vecajai mammai. Viņu situācija ir apliecinājums klātesošajai nabadzībai. Abu pensijas kopā ir ap 550 eiro un tikai tādēļ, ka ir divatā, puslīdz iespējams savilkt galus. Par dzīvokli 200, par to, par so, par medikamentiem un ko darīt. Visu laiku skatās, kur ir cēna zemāk. Tā. Nu, pienu vajag nopirkt, baltu maizi, sviestu un krējumu. Veikalā viņa var atļauties arvien mazāk. Piens gada laikā sadārdzinājies par 10,7%, maize par 7,5% dārgāka, sviests par 14,5%, līdzīgi arī citi piena produkti, bet, piemēram, dārzeņi ir par 22,5% dārgāki nekā gadu iepriekš. Un Latvijas Bankā prognozēja, ka pieaugums turpināsies un turpmāk notiekošais ap pārtikas cenām pat varētu aizzānot raizes par līdzinējo enerģijas cenu pieaugumu. Ja enerģijas līmeņu patēriņu tomēr cilvēks kā var vairāk vai mazāk regulēt, cik daudz to gaismas saslēdz vai kā nogriež radiatoru, tad ar pārtiku cevišķi mazāk turālīgākiem iedzīvotājiem, tas ir tāds sāpīgāks jautājums, no kur mazināt kādu patēriņu ir diezgan ierobežots iespējas. Taču tādu cilvēku Latvijā ir daudz. Nabadzības riskam ir pakļauta gandrīz 1/4 iedzīvotāju, turklāt īpatsvars ir pieaudzis. Nabadzības riska slieksnis ir summa, kuru pārrēķina katru gadu. 2020. Gadā cilvēkam, kas dzīvo viens, tie bija 472 eiro. Par katru nākamo personu mājsaimniecībā pieskaita mazāku summu. Piemēram, diviem pieaugušajiem un diviem bērniem, jaunākiem par 14 gadiem, nabadzības riska slieksnis bija 990 eiro. Visi, kuru ienākumi ir zemāki, ir pakļauti nabadzības riskam. Un uz Eiropas fona esam ar otro lielāko skaitli, tulītais Bulgārijas. Lietuvā un Igaunijā situācija ir labāka, bet no vidējā Eiropas Savienības rādītāja atpaliekam vēl vairāk. Skarbu vērtējumu nabadzības mazināšanas nepilnībām valsts kontrole netaupīja jau revīzijā pirms 2 gadiem. Uzsverot, ka tā jau nepietiekamie līdzekļi nabadzības mazināšanai nevienmēr tiek izlietoti atbilstoši mērķim. Mums nav pabalstu politikas, mums ir pabalstu haoss, mēs varam tā teikt. Turklāt nabadzības mazināšana atkarīga nevien no pabalstu, bet arī nodarbinātības, veselības, izglītības un nodokļu politikām, bet nebija arī skaidra rīcības plāna, kā dažādām ministrijām kopā strādāt un kas šo darbu koordinētu. Šo 2 gadu laikā gan reformēts, piemēram, mājokļa pabalsts un palielināts garantētais iztikas minimums, tomēr lielākā daļa no valsts kontrolas ieteikumiem, kas bija jāizpilda līdz šī gada sākumam, ir palikuši viena vēlējuma izteiksmē revīzijas dokumentos, sākot jau ar pilnvērtīgu pabalstu sistēmas pārskatīšanu. Vēl aizvien tas nav izdarīts un ir diskusija vēl aizvien par to, kam tas būtu jādara vai tam ir nepieciešamais finansējums. Valsts kontrolas ieskatā ir jau aizmetņi tam, lai to varētu izdarīt, jo pašvaldības jau šobrīd, administrējot garantētā minimālā ienākuma līmeņa pabalstu, veic iedzīvotāju ienākumu izvērtējumu. Uz šo brīdi nav arī tā situācija, ka tas būtu jādara rūtiņu burtnīcā. Eksistē arī digitālas sistēmas. Arī skaidrs rīcības plāns un atbildīgais par dažādu jomu saskaņotu darbību aizvien ir aktuāls jautājums. Tur šobrīd vadošā kompetence ir pārisaura koordinācijas centram. Faktiski tas, un tas droši vien arī būtu tas pareizākais variants, ka šī kompetence ir piekritīga ministru kabinetam, it īpaši ņemot vērā to, ka ir iesaistītas daudzas nozares. Tikmēr gan pārisoru koordinācijas centrā, gan labklājības ministrijā kritikai par neizpildīto īsti nepiekrīt. Pabalsta politika pakāpeniski tiekot pārskatīt un darbs turpinoties, bet nabadzības mazināšanas mērķi iekļauti Nacionālās attīstības plānā, kas saistoši visām ministrijām un atsevišķu starpinstitūciju plānu tieši nabadzības mazināšanai nevajagot. Vai tai vienotībai jābūt vienā papīrgabalā? Pārisoru koordinācijas centrā norāda, ka problēma nav plānu trūkums vai nesaskaņota darbošanās, bet gan finanšu iespējas, kas atklājas arī tad, kad bijis jārēķina, kā sasniegt 2021. Līdz 2027. Gada Nacionālā attīstības plāna uzdevums.
labklājības ministri sākotnēji skaitļot, ja tur ir tikai uz tiem pabalstiem vienu un visiem 180 miljoni. Bet tas, kas mums ir tajā telpā, ko mēs sapratām, cik mums ir tajā fiskālā telpā, ir apmēram 300 miljoni uz tiem 7 gadiem. Kur mēs dabūsim 3 reizes vairāk? Turklāt labklājības ministrijā arī liek noprast, ka būtiskus uzlabojumus nabadzības rādītājos nesot ko gaidīt, jo tāda gluži vienkārši esot mūsu ekonomiskā situācija iepretim bagātākām valstīm, kuram nabadzības riska aprēķināšanas formula esot labvēlīgāk. Mēs nekad nebūsim labā pozīcijā, jo mūsu iekšzemes koprodukts un ienākums uz vienu cilvēku ir ievērojami zemāks nekā Vācijā un Somijā. Un tas iekšzemes koprodukts un ienākums uz vienu cilvēku ir tādi būtiski rādītāji, kas pasaka, cik turīga valsts ir. Tas gan netraucē izvirzīt ambiciozus mērķus, kurus tā arī nepiepildām. Piemēram, Latvija attīstības stratēģijas dokumentos bija apņēmusies, ka nabadzības īpatsvars 2020. Gadā nedrīkstētu būt lielāks par 21%, bet 2030. Gadā 16%. Gan pārsvaru koordinācijas centrā, gan labklājības ministrijā saka, ka kļūstam realistiskāki. Turklāt arī šis mērķis nenozīmē, ka tā arī būs. Visus jaunākos datus, protams, par 21. Gadu mēs vēl nevaram redzēt, bet nu, nākamgad būs ļoti interesanti redzēt, kā ir izmainījusies gan savstarpējā iedzīvotāja grupa šī atrašanās ienākuma ziņā vienam pret otru, gan Gini indeksa, gan nabadzības riska rādītājs.